Līdz šim te vairāk runāts par Latvijas teritoriju apdzīvojušajām sentautām – zemgaļiem, latgaļiem, kuršiem un sēļiem. Taču tās pārklāja tikai daļu no visām baltu apdzīvotajām teritorijām senatnē. Galvenokārt tikai vis tālāk uz ziemeļiem apdzīvotās baltu zemes. Zemāk uz dienvidiem no tām mita balti, kuri radīja pamatu otrai, līdz mūsdienām saglabājušajai baltu tautai lietuviešiem. Arī lietuviešu tauta veidojusies saplūstot daļai no kuršu, zemgaļu un sēļu zemēm. Šie senie etnosi vieno gan latviešus, gan lietuviešus. Tomēr runājot par lietuviešiem, kā galvenais to etnoģenēzes kodols parasti tiek minēti augstaiši, žemaiši un lietuvieši. Sveicināti! Mani sauc Juris Kučinskis, un šajā kanāla Laika doma raidījumā meklēsim atbildi uz jautājumiem, vai tiešām varam runāt par lietuviešu sentautu jau 13. gadsimtā, kā vispār izcēlās šīs Lietuvas zemes kodols, un cik senos laikos varam atrast pirmo Lietuvas vārda pieminējumu vēsturiskajos avotos. Vai lietuvieši bija viena sentauta, zemju savienība vai varbūt radniecīgu valodu kopiena? Un vai varētu būt, ka lietuvieši patiesībā cēlušies no romiešiem, kā to raksta vēlākās kronikas? Pirms ķeramies pie agrākā Lietuvas vārda pieminējuma, apskatīsimies, ko tad vispār varētu nozīmēt vārds Lietuva un lietuvieši. Lietuvas vārda izcelsme. Kā jau tas parasti ir ar senu nosaukumu izcelsmi, precīzā atbilde ir gana neskaidra un eksistē vairākas versijas par vārda lietuvieši un Lietuva izcelsmi. Visbiežāk pieminētā versija ir, ka nosaukums cēlies no upes vārda, jo ir sastopama tāda upe kā Lietauka, kura atrodas mūsdienu Lietuvas Jonavas reģionā un satek ar Neres upi. Tā gan ir diezgan īsa, vien 11 kilometri, un rodas jautājums, vai tiešām visa etnosa un pat valsts nosaukums varētu būt cēlies no šādas samērā mazsvarīgas upes. Cita versija stāsta, ka vārds varētu būt cēlies no senas Lietuvas karotāju šķiras, sauktas par leičiem. Leiči bija karotāju vienības, kas parasti darbojās pierobežā un citās vietās, kur bija nepieciešama spēcīga militārā klātbūtne. Latviešu vārds leiši varētu būt cēlies no viņiem, tomēr arī šeit ir savas neskaidrības. Piemēram, mēs nezinām, vai šādas vienības jau pastāvēja pirms varas centralizācijas Lietuvā. Tomēr vārdam leitis jābūt diezgan senam, jo tas saglabājis seno divskani ei. Gan latviešu, gan lietuviešu valodās divskanis ei parasti pārtapis par ie. Ei tiek uzskatīts par senāku baltu valodas pazīmi, kas vairāk saglabājusies tikai prūšu valodā, kuru uzskata par arhaiskāku. Tādēļ iespējams, ka tieši nosaukums leitis un leiši ir ar senāku izcelsmi. Ir arī citas versijas par Lietuvas nosaukuma izcelsmi. Piemēram, tautas mutvārdu tradīcijā klīst nostāsti, ka nosaukums cēlies vai nu no vārda lietus vai lieta. Eksistē pat versija, ka tas ir pārveidots Itālijas nosaukums, kas sākumā skanējis kā Litālija, bet vēlāk pārveidojies uz Lietuva. Tomēr šādas versijas ir maz ticamas. Par to vairāk parunāsim tālākā šī paša raidījuma daļā. Vēsturnieki un valodnieki visbiežāk izvēlās par labu vai nu upes nosaukuma versijai vai senās karotāju kārtas nosaukuma izcelsmes versijai. Tā tad varētu būt, ka arī latviešu lietotais vārds leitis un leiši patiesībā ir senāks nekā modernais Lietuvas nosaukums. Pirmais Lietuvas pieminējums vēstures avotos.
2025. gada beigās Lietuvu pāršalca sensacionālas ziņas vilnis. Atrasts jauns senākais Lietuvas vārda pieminēšanas gadījums vēstures avotos. Lietuviešu vēsturnieks Vīts Jankauskis, pētīdams Vatikāna arhīvus, uzdūrās uz Venēcijas garīdznieka un vēsturnieka Paulino Veneto darba Satirica Historia Rerum Gestarum Mundi, kurš gan pats ir sarakstīts vien 14. gadsimtā, taču uzskata, ka tas savā darbā izmantojis vairākus senākus avotus, kuri līdz mūsu dienām vairs nav saglabājušies. Šajā darbā ir daļa, kas attiecināta uz 451. gada huņu valdnieka Atilas karagājienu uz Romu, un tajā rakstīts aptuveni šādi. Pēc tam Atila palika 5 gadus, nosūtījis savus izlūkus uz 4 pasaules pusēm. Viena daļa atradās Ķelnē, otrā tika izvietota līdz pat Lituai, 3. Donas upes krastā, 4. Zadaras pilsētā Dalmācijā. Daži gan saka, ka šis teksts nemaz nav jaunatklājums, un par to zinājuši jau iepriekš. Tomēr Lietuvas vēsturnieku starpā tas ir izcēlis daudz diskusiju tieši tagad. Vispirms jau, vai šo tekstu tiešām var attiecināt uz tālo 451. gadu, jo pastāv versija, ka patiesībā tas nāk no 12. gadsimta ungāru teksta. Ungāri šajā laikā jau bija pazīstami ar Lietuvu, tāpēc varēja lietot šo vārdu. Un otrs jautājums, vai tiešām tekstā pieminētā Lituai jeb Lituam ir domāts par mūsdienu Lietuvas teritoriju, jo eksistējot arī vietas ar līdzīgiem nosaukumiem Centrāla Eiropā. Tādēļ lietuvieši vēl nesteidzās visur oficiāli pārcelt agrāko Lietuvas pieminēšanas gadu, lai gan pilnīgi šāda iespēja nav izslēgta. Viens no pierādījumiem, kas tomēr varētu runāt par labu šai versijai, ir tas, ka Lietuvas teritorijā arheoloģiskajā materiālā patiešām ir atrastas huņu bultas, kas nozīmē, ka savā laikā huņi patiešām varētu būt nonākuši līdz Lietuvas teritorijai. Pirmais laiks, kad patiešām droši varam runāt par Lietuvas vārda pirmo pieminēšanu, attiecas uz 1009. gadu. Tas ir par Kvedlinburgas anālēm, kurās pieminēta misionāra Bruno jeb Bonifācija gaitas un bojāeja Baltijas zemēs, kas tulkojumā aprakstīta aptuveni šādi. 1009. gada 9. martā svētais Bruno Bonifācijs ar 18 pavadoņiem tika pagānu nogalināts Rusas un Lietuvas pierobežā. Un vārds, kā tas tiek rakstīts oriģinālā, ir Litua. Tā tad redzam, ka te tiek runāts par Lietuvu kā zemi, kas atrodas blakus Rusai, senajai austrumslāvu zemei. Par pašiem lietuviešiem kā cilti vai tautu šajā gadījumā netiek runāts. To varētu saprast vismaz divējādi. Vai nu ar Lietuvu tobrīd jau tiešām saprata kādu teritoriju, kuru apdzīvo cilvēki saukti par lietuviem, vai arī to varēja saprast arī kā kādu plašāku teritoriju, kuru apdzīvo vairākas sentautas, bet kurai ir vienots vārds kā teritorijai. Līdzīgi ir piemēram ar Rusas zemi, kurā dzīvoja daudz atsevišķas sentautas, gan slāvu, gan somugru, kā arī tjurku un vairāku citu etnisko grupu pārstāvji. Te latviešu auditorijai varētu parādīties jautājums. Ja jau mūsdienās vēsturnieki tik bieži saka, ka nevaram 13. gadsimtā runāt par tādu senlatviju un senlatviešiem, vai tad tiešām tik sen jau varam runāt par Lietuvu un lietuviešiem? Šīs pārdomas ir vietā, jo tiešām nevaram runāt par kaut kādu viendabīgu Lietuvas zemi 11. gadsimta sākumā. Līdzīgi kā mūsdienu Latvijas teritoriju apdzīvoja latgaļi, zemgaļi, sēļi, kurši un pat vismaz viens somu gretnos,
Arī mūsdienu Lietuvas teritoriju apdzīvoja vairākas baltu sentautas. Runājot par lietuviešiem mūsdienās, reģionālā ziņā tos parasti iedala vismaz divās atsevišķās grupās – augstaišos Austrumu Lietuvā un žemaišos Rietumu Lietuvā. Dažkārt piemin arī dzūkus un suvalkiešus, kā arī mazos lietuviešus, bet vismaz valodas ziņā tos tāpat kā lielāko daļu lietuviešu pieskaita pie augstaišu dialekta lietotājiem. Tad kā ir ar senajos avotos pieminētajiem lietuviešiem? Vai tie ir tie paši augstaiši, augstaišu un žemaišu apvienojums, vai tomēr atsevišķa baltu cilts pati par sevi? Sākumā jāsāk ar to, ka pats nosaukums augstaiši vēstures avotos parādās diezgan vēlu. Ja pirmais drošais Lietuvas vārda pieminēšanas laiks ir 11. gadsimta sākums, bet pirmais žemaišu pieminēšanas gadījums ir 13. gadsimta sākums, tad augstaišus pirmo reizi piemin tikai 14. gadsimtā. Tādi svarīgi Latvijas vēstures avoti kā Indriķa kronika piemin tikai lietuviešus, kura tos latīņu valodā sauc par letones, kas ironiskā veidā ir vārds, kuru vēlāk attiecina uz latviešiem. Turpretim atskaņu kronikā jau parādās arī žemaišu nosaukums. Šajā vidus augšvācu valodā sarakstītajā kronikā lietuvieši tiek saukti par letoven, bet žemaiši par zamaiten. Augstaiši turpretīm šajās kronikās vispār nav pieminēti. Par tiem pirmo reizi raksta Duisburgas Pētera Prūsijas zemes kronikā. Bet, ja reiz esam sākuši runāt par rakstu avotiem, tad turpināsim ar senākajām rakstu liecībām par lietuviešiem. Rakstu liecības par lietuviešiem. Ja neskaita jau pieminēto 1009. gada Kvedlenburgas anāļu tekstu, nākamie rakstu avoti par Lietuvu vai lietuviešiem nāk no austrumslāvu kronikām. Tā piemēram, gan pagājušo laiku stāstā, gan Novgorodas kronikā pieminēti karagājieni pret Lietuvu. Tie attiecas uz laika posmu no 1040. līdz 1045. gadam, un abos gadījumos karavadonis uz Lietuvas zemi bija Jaroslavs. Tas visdrīzāk domāts Jaroslavs Gudrais, kurš savā laikā valdīs gan Novgorodā, gan Kijivā. Abos gadījumos ziņa ir pavisam īsa, pieminot tikai karagājienu faktu, tā gadu un ka tas noticis pret Lietuvu, bet nav aprakstīta ne tā gaita, ne iznākums. Interesanta ziņa par lietuviešiem atrodama arī Novgorodas bērzu tāsīs, kas runā par laiku 11. gadsimta beigās. Šajā gadījumā rakstīts, ka Lietuva jeb lietuvieši gājuši karagājienā uz Karēliju. Arī šeit nav minēts, ar kādu rezultātu šis karagājiens beidzies, bet tā ir interesanta norāde uz to, cik tālu jau šajos senajos laikos varēja notikt lietuviešu karagājieni. Pēc tam jau 12. gadsimta tekstos parādās aizvien vairāk rakstītas ziņas no Hipatija un Novgorodas kronikām par to, ka lietuvieši vai nu iebrūk kādā no austrumslāvu kņazistēm, vai arī kāda no tām uzbrūk Lietuvai. Izskatās, ka vissekmīgāk lietuviešu kara gājieni notika pret Polotsku un Pleskavu, kas arī bija tiem tuvākās zemes. Šajā laikā lietuvieši reizēm mēdza arī sadarboties ar kādu no austrumslāvu kņazistēm. Tā piemēram par 1180. gadu Hipatija kronika vēsta, ka polockiešiem cīņā pret Smoļenskas kņazisti palīdzējuši gan lietuvieši, gan līvi. Tas viss rada sajūtu, ka 12. gadsimta otrajā pusē lietuviešu ciltis vai vismaz to valdnieki aizvien vairāk apvienojās. Līdz 13. gadsimta sākumā novērojamas jau pirmās nopietnās savienības. Tā 1219. gadā Galīcijas Volīnijas kronika piemin 21 lietuviešu kunigaišus, kas paraksta miera līgumu ar Galīcijas Volīnijas kņazisti. Tas tulkojumā skanētu aptuveni šādi.
1215. gadā Dievs vēlēja, ka Lietuvas kņazi ieradās pie lielkņaza Romāna dēliem Daņilo un Vasiļko mieru slēgt. Lietuvas kņazu vārdi bija vecākais Živinbuts, Daujots, Dausprungs, viņa brālis Mindaugs, Daujota brālis Viligailis, bet žemaišu kņazus Gerdvils, Vikins, Betruskoviču dzimtas Kintibuts, Vembuts, Butauts, Vižeiķis, un viņa dēls Velžis, Kitenis, Pliķa sieva, bet no Buļa dzimtas Vismans, kuru nogalēja Mindaugs un viņa sievu atņēma, un viņa brāļus Gelvilu un Sprudēķi nogalēja. Un vēl kņazi no Deltuvas, Jodiķis, Butēķis, Bikšis, Ligēķis. Šie visi deva mieru kņazam Daņilo un Vasiļo, un zeme bija mierīga. Bet tā kā poļi nepārtrauca darīt postu, Danils atveda pret viņiem Lietuvu, un tie karoja pret poļiem un nodarīja viņiem lielus zaudējumus. Tātad redzam, ka 13. gadsimta sākumā minēti gan atsevišķi lietuviešu valdnieki, gan žemaišu valdnieki, kā arī pieminēti vairāku dzimtu pārstāvji. Tomēr pašā sākumā tie visi tiek it kā nodēvēti par lietuviešu kņaziem. Tātad pat ja ir šī zināmā nošķirtība starp lietuviešiem un žemaišiem, tie tomēr šajā laikā ir jau spējuši panākt gana lielu vienprātību, lai kopīgi vienotos par savu ārpolitiku. Runājot par rakstu liecībām no citām pusēm, jāsaka, ka atšķirībā no Latvijas teritorijas baltiem par lietuviešiem nav atrodamas liecības pirms kristietības skandināvu rakstos. Tas labi izskaidrojams ar to, ka ne lietuviešiem vai augstaišiem un žemaišiem nebija tiešas robežas ar jūru, kā arī tie neatradās galveno varjegu lietoto upju ceļā. Taču sākot no 13. gadsimta sākuma aizvien vairāk par lietuviešiem varam uzzināt no Baltijas katoļu kristianizācijas misijas pārstāvjiem, gan no garīdzniekiem, gan no ordeņa. Samērā daudz ziņu par lietuviešiem ir mums jau zināmajās Indriķa un Atskaņu kronikās, kā arī, piemēram, retāk pieminētajā Vārtbergas Hermaņa Livonijas kronikā. Jau samērā ātri Indriķa kronikas sākumā lietuvieši tiek pieminēti ar to biežajiem karagājieniem uz Zemgaļu, Līvu, Letu un Igauņu zemēm. Tas noved pie tā, ka vismaz daļa no šīm Ziemeļu Baltijas sentautām un to valdnieki jūtas tik apdraudēti no lietuviešu puses, ka ir gatavi sadarboties ar jaunatnācējiem, katoļu garīdzniekiem, tirgoņiem un krustnešiem, lai tikai spētu turēties pretī lietuviešiem. Tā notiek, piemēram, ar līviem, daļu latgaļu un vismaz sākotnēji arī ar zemgaļiem. Tie slēdz savienības ar krustnešiem un ved kopīgus karagājienus uz lietuviešu un žemaišu zemēm, kā arī ceļ nostiprinājumus pret tiem savā zemē. Pati pirmā mūra pils, kuru uzcēla līviem Ikšķilē, tika uzcelta ar nodomu aizstāvēties no lietuviešiem. Tas liek domāt, ka vismaz uz 13. gadsimta sākumu tieši lietuvieši bija tie, kuri veica visbiežākos iebrukumus mūsdienu Latvijas teritorijā, vai vismaz tās dienvidu daļā. Dažādas 13. gadsimta liecības labi parāda, cik bieži bija lietuviešu karagājieni šajā laikā. Pēc vēsturnieku apkopotajām avotu ziņām, laikā no 1201. līdz 1263. gadam fiksēti vismaz 75 lietuviešu karagājieni. 26 no tiem topošās Livonijas virzienā, 35 pret dažādām austrumslāvu kņazistēm un 14 pret poļu zemēm. Pie tam ļoti iespējams, ka ne visi karagājieni tika piefiksēti kādā no rakstuavotiem. Tas labi parāda, cik aktīva militārā vara Lietuva bija savā agrīnajā apvienošanās posmā. Nav gan tā, ka visi Latvijas baltu zemē cīnījās ar lietuviešiem. Tā, piemēram, sēļi Indriķa kronikā tiek raksturoti kā lietuviešu sabiedrotie, kas palīdzot tiem tikt pāri Daugavai.
Kā īpašs lietuviešu sabiedrotais šajā zemē ir pieminēts Jersikas ķēniņš Visvaldis, kurš ir apprecējis lietuviešu valdnieka Daugerūta meitu un aktīvi aicina lietuviešus uz cīņām pret jaunatnācējiem katoļiem. Vēlāk, pēc Jersikas krišanas, Visvaldis slēdzot līgumu ar bīskapu un ordeni, pat ir spiests apsolīt, ka vairs nesadarbosies ar lietuviešiem un nepalīdzēs tiem iebrukt ne Livonijas zemēs, ne austrumu kristīgo slāvu zemēs. Tas ir interesants pavadiens, jo, lai gan kronikā tiek pieminēts, ka Visvaldis pats ir pieņēmis austrumu kristietību, pēc šī līguma ir redzams, ka viņš drīzāk gatavs sadarboties ar tobrīd vēl pagāniskajiem lietuviešiem, nevis saviem ticības brāļiem austrumslāvu zemēs. Tas norāda uz to, ka vismaz 13. gadsimta sākumā lietuviešiem visciešākās saites bijušas tieši ar mūsdienu Latvijas dienvidu austrumu daļu, pie kā pievērsīsimies vēlreiz sadaļā par lietuviešu valodnieciskajām iezīmēm. Bieži vien kā labākais piemērs baltu vienībai tiek pieminēta Saules kauja, kurā apvienotajiem lietuviešu un zemgaļu spēkiem izdevās tik smagi sakaut Zobenbrāļu ordeni, ka tas drīz vien beidza savu pastāvēšanu. Par pašu Saules kauju un to, vai tā tiešām uzskatāma par labu baltu vienības piemēru, esmu izveidojis atsevišķu raidījumu, uz kuru norādi atstāšu pie šī video apraksta. Ja interesē Saules kauja, iesaku noskatīties tieši šo video. Bet runājot par lietuviešiem un Saules kauju, jāatzīst, ka pēc vairāku vēsturnieku domām patiesībā galvenais spēks šajā kaujā bija žemaiši, nevis lietuvieši. Uzskata, ka lietuviešu jeb žemaišu spēkus šajā kaujā veda žemaišu kunigaitis Vikins, un nav nekādu liecību, ka šajā laikā kaujā būtu piedalījies tā laika lietuviešu valdnieks Mindaugs vai vispār kāds cits lietuviešu valdnieks. Tas arī ir galvenais pavadiens, kas liek domāt, ka šajā kaujā cīnījās tieši žemaiši. Līdzīgi arī ar citu svarīgu baltu uzvaru Ziemeļu krustakaru laikā – Durbes kauju. Arī Durbes kaujā galvenais uzvarētāju spēks bija žemaiši, kuru pusē šajā gadījumā pievienojās arī kurši. Tā kā varētu teikt, ka abās lielākajās 13. gadsimta krustnešu sakāvēs Baltu zemēs galvenā loma bija tieši žemaišiem, nevis lietuviešiem vai augstaišiem. Pie tam tieši lietuviešu valdnieki, sākot jau ar Mindaugu un līdz pat Vitautam, vairākas reizes bija gatavi pat atdot žemaišu zemes ordenim, lai tikai varētu ar tiem noslēgt mieru vai sadarbības līgumu. Tas mūs noved pie svarīga jautājuma. Cik līdzīgas varēja būt žemaišu un lietuviešu sentautas? Un kas tad galu galā ir augstaiši? Vai tie ir tie paši lietuvieši vai vēl kāda atsevišķa baltu sentauta? Vēl mūsdienās divi galvenie lietuviešu valodas dialekti, jeb valodas paveidi ir augstaišu un žemaišu. Augstaišu paveids ir par pamatu standarta lietuviešu valodai, bet žemaišu paveidam ir līdzīgs stāvoklis kā latviešu latgaliešu valodas paveidam Latvijā. Arī savstarpējās līdzības ziņā tiem ir līdzīgi kā ar standarta latviešu valodu un tās latgaliešu valodas paveidu. Bet kā ir bijis ar lietuviešu, augstaišu un žemaišu līdzībām tālāk senatnē? Lai to uzzinātu, vispirms pievērsīsimies arheoloģiskajām liecībām. Arheoloģiskās liecības par lietuviešiem. Skatoties pēc arheoloģiskajām liecībām, kas jau tiešā veidā varētu liecināt par lietuviešiem, uzmanība jāpievērš laika posmam no 5. līdz 6. gadsimtam, kad iepriekšējās švīkātās keramikas cilvēku apdzīvotajās teritorijās, kas pletās plašās teritorijās mūsdienu Latvijā, Lietuvā un Baltkrievijā, sāk attīstīties jaunas arheoloģiskās kultūras. 5. gadsimta Austrumlietuvā un daļēji Rietumu Baltkrievijā parādās tas, ko mēdz saukt par Austrumlietuvas uzkalniņu kapu kultūru.
Tajā redzamas gan zināmas līdzības ar uzkalniņu kapu kultūrām Zemgaļu, Sēļu un Žemaišu zemēs, gan arī ietekme no rietumbaltu reģioniem, kuri atradās uz dienvidiem un rietumiem no Lietuvas un kurus saistā ar sudāviem, jeb jatvingiem. Sākotnēji pie šiem uzkalniņu kapiem novērojami arī akmeņu riņķi, kā tas ir Zemgaļu, Sēļu un Žemaišu zemēs. Taču tie diezgan ātri pazūd. Rietumbaltu kultūras ietekmē parādās ugunskapi, kas nozīmē, ka mirušie sadedzināti. Ap šo laiku parādās tradīcija apbedījumos dot līdzi zirgu. Lai gan augštaišus bieži uzskata par tiem pašiem lietuviešiem, arheoloģiskās kultūras ziņā atšķirības starp Lietuvas austrumu daļu un tās vidieni tomēr ir novērojamas. Teritorijas, kuras pieskaita atsevišķai augštaišu kultūrai, atrodas vairāk mūsdienu Lietuvas vidienē, starp Nemūnas un Dubīsas upēm Nevežas upes baseinā, vietās, kur mūsdienās atrodas Kauņas, Ukmerges, Jonavas, Kedaiņu un Paņevežas apriņķi. Šis arī varētu būt viens no iemesliem, kāpēc augštaiši rakstu avotos parādās vēlāk nekā citas baltu ciltis. Savā ziņā tie atradās pa vidu starp visām citām baltu sentautām, un tiem nebija tiešu robežu ar slāviem, ģermāņiem vai somugriem. Tādēļ arī retāki kontakti ar svešzemniekiem, kas tos varētu pieminēt savos rakstu avotos. Augštaiši savā agrīnajā formā pirms 5. un 6. gadsimta ir tuvāki žemaišiem, jeb līdzenajiem kapu laukiem, taču pēc 5. un 6. gadsimta tie pāriet uz ugunskapiem, kur mirušie tiek sadedzināti. Kremācijas paliekas tika apraktas līdzenā kapa laukā, kuram reizē virspusē uzkrauti akmeņi. Augštaišu kapos īpaši raksturīgs, ka līdz ar mirušo tiek apglabāts arī zirgs, vai pat vairāki zirgi. Zirga ķermenis netika sadedzināts. Šī ir paraža, kas vēlāk novērojama arī rakstu avotos. Piemēram, ir pieminēts, ka kunigaitim Alģirdam bērēs līdzi doti 18 zirgi. Pretstatā augštaišiem ar lietuviešiem saistītā arheoloģiskā kultūra attīstās vietās, kur ilgāk dominēja švīkātās keramikas kultūra, kura jau izseni sadedzināja savus mirušos. Tā bija visā mūsdienu Austrumlietuvā līdz Sēļu apdzīvotajām zemēm ziemeļos. Daļēji šī kultūra apdzīvoja arī mūsdienu rietumu Baltkrieviju. Vēlākos laikos, atšķirībā no augštaišiem, tie savus ugunskapus veidoja ar uzkalniņu uzbērumiem. Lietuviešiem bija raksturīgi masu kapi, reizēm pat 100 līdz 150 uzkalniņi. Arī pie lietuviešiem novērojama zirgu došana līdzi kapā. Uzskata, ka zināmu iespaidu uz lietuviešiem varēja atstāt arī senāk uz austrumiem dzīvojošās baltu ciltis, kuras vēlāk izzuda slāvu migrācijas rezultātā. Vismaz daļa šo cilšu pārstāvju varētu būt pārvietojušies uz Lietuvas teritoriju slāvu spiedienu rezultātā. Līdzīgas tendences šajā laikā novērojamas arī mūsdienu Latgales teritorijā. Tomēr, lai kā arī būtu, pat ja arī tiešām sākotnēji eksistēja atsevišķas lietuviešu un augštaišu sentautas, tad tās noteikti satuvinājās un saplūda agrāk nekā lietuvieši un žemaiši, jo žemaiši vēl ilgi tika pieminēti atsevišķi no lietuviešiem. Tā piemēram, pēdējais Lietuvas valdnieks, kuram titulā pieminēts, ka viņš ir arī augšējties valdnieks, Reks de Ovstaiten, ir Gedimins, kurš valdīja līdz 1341. gadam. Bet Žemaitie, kā atsevišķs valdījums valdnieku titulos, parādās līdz pat Polijas un Lietuvas sadalīšanai 18. gadsimta otrajā pusē. Un arī pēc tam vēl turpināja pastāvēt atsevišķa Žemaitijas bīskapija. Tomēr jāpiemin, ka ir rakstu liecības, kuras ļauj domāt, ka pat ja pastāvēja lielāka atšķirība starp lietuviešiem un žemaišiem politiskās pārvaldes ziņā, tad valodas un zināmas kopības apziņas veidā tie tomēr varēja būt visai tuvi jau 13. gadsimtā vai pat agrāk. Tā piemēram Atskaņu kronika par 13. gadsimta notikumiem raksta tā.
Tie kopā pasēdēja un pulku sapulcēja, it drīz vien no žemaišiem, ko dēvē ar par lietuviem, uz zemgali tiem nesās prāts. Tas ļauj pieņemt, ka jau šajā 13. gadsimta vidū vācu ordeņa pārstāvjiem, kuri bija šīs kronikas autori, žemaiši un lietuvieši likās tik līdzīgi, kā piemēram divi tuvi radniecīgi etnosi, vai pat kā tikai viena etnosa divi dažādi nosaukumi. Te jāpiemina, ka par mūsdienu Latvijas teritorijas baltu ciltīm tās pašas kronikas tam līdzīgus salīdzinājumus nepiemin. Tur neatradīs norādes, ka, piemēram, zemgaļi tie paši kurši vien ir, vai ka, piemēram, latgaļus arī mēdz dēvēt par zemgaļiem. Pie tam nedaudz agrākajā Indriķa kronikā, kas citādi detalizētāk nekā citas kronikas piemin dažādas ciltis gan mūsdienu Latvijas, gan Igaunijas teritorijā, vispār atsevišķi nepiemin ne žemaišus, ne augstaišus, tikai lietuviešus. Te gan pie vainas varētu būt arī tas, ka Indriķis visdrīzāk nekad nebija lietuviešu zemēs, tāpēc nevarēja tik labi pārzināt situāciju tur. Pieminēšanas vērts piemērs ir arī no Vitauta laikiem, 14. gadsimta beigās un 15. gadsimta sākumā, kur Vitauts pats sūtīja vēstuli Romas ķēniņam Sigismundam, kuru var tulkot aptuveni šādi. Jo jūs vispirms spriedāt un pasludinājāt lēmumu par Žemaitijas zemi, kas ir mūsu mantojums un tēvzeme, pēc likumīgas mūsu senču un vecstāvu pēstecības, kuru mēs arī tagad pārvaldam un kura patiešām ir un vienmēr ir bijusi viena un tā pati līdz ar Lietuvas zemi, jo tur ir viena valoda un vieni un tie paši cilvēki. Bet tā kā Žemaitijas zeme ir zemāka zeme attiecībā pret Lietuvas zemi, tāpēc tā tiek saukta par Žomoit, kas lietuviešu valodā tiek tulkots kā zemāka zeme. Savukārt žemaiši Lietuvu sauc par augstaute, kas ir augstāka zeme attiecībā pret Žemaitijas zemi. Tāpat arī Žemaitijas cilvēki kopš seniem laikiem sevi sauc par lietuviešiem un nekad par žemaišiem. Un šādas identitātes dēļ mēs savā titulā nerakstām sevi kā Žemaitijas valdniekus, jo tas viss ir viena zeme un vieni un tie paši cilvēki. Tā tad ir vismaz divi rakstu avoti no agrākiem laikiem, kas norāda uz īpašu līdzību starp lietuviešiem un žemaišiem, vai pat apgalvo, ka tie ir vieni un tie paši cilvēki. Īpaši svarīgs liekas Vitauta ziņojums, jo viņš arī pats bija lietuvietis, un tā ir agrīnākā tāda veida ziņa no kāda no baltu sentautu pārstāvjiem. Pastāv gan arī kāda iespēja, ka viņš pārspīlē šo līdzību, jo šī sarakste ar Romas ķēniņu Sigismundu bija tādā nolūkā, lai pierādītu, ka Žemaitie pieder Lietuvai, tātad ar nolūku iegūt zemi. Nedaudz dīvaini ir arī tas, ka lai gan kopumā Augšaities reģions patiešām ir kalnaināks par Žemaitiju, arī Žemaitijā pastāv augstas vietas, un ir pat liels Žemaities apgabals, kurš tieši tā arī saucas – Žemaities augstiene. Ģeogrāfiski zemākās zemes Lietuvā ir tieši tās, kas atrodas starp Žemaitiju un Augšaitiju. Var jau būt, ka nosaukums arī cēlās no šī pāries reģiona uz Žemaitiju. Bet, ja jau esam nonākuši pie pašu agrīno lietuviešu versijām par viņu izcelsmi, tad laiks apskatīt, kādi bija pirmie mēģinājumi izskaidrot lietuviešu izcelsmi. Versija par lietuviešu izcelsmi no romiešiem. Pavisam savādāku versiju par lietuviešu izcelsmi Lietuvas diškunigaities laikos piedāvāja vairāki Polijas un Lietuvas augstmaņi. Viss sākās ar to, ka viens no Polijas pirmajiem vēsturniekiem, Jans Dlugašs, savā 15. gadsimta darbā Historia Polonika piemin, ka lietuvieši, žemaiši un jatvingi ir cēlušies no latīņiem. Tātad no romiešiem, vai vismaz no kādas latīņiem radniecīgas sentautas. Viņš to pamatoja ar zināmām līdzībām latīņu un lietuviešu valodās, un to pirms kristietības laiku paražās.
viņš pat gāja tik tālu, ka teica, ka lietuviešu valoda esot sabojāta latīņu valoda un saistīja latīņu nonākšanu šajās zemēs ar Romas pilsoņu kara laiku, kad savā starpā cīnījās Jūlijs Cēzars un Pompejs. Viens no romiešiem, kas esot izbēdzis uz tagadējo Lietuvas zemi, esot bijis vārdā Viljus, ko Dlugošs saista ar Viļņas nosaukumu. Bet pašu Lietuvas nosaukumu viņš skaidroja ar izmainītu nosaukumu Litālija, kas cēlies no tā paša Itālijas nosaukuma. Šķiet gan, ka galvenais, uz kā viņš balsta šādu apgalvojumu, ir līdzības dažos lietuviešu un latīņu valodas vārdos un, piemēram, tajā, ka latīņu valodā, tāpat kā lietuviešu valodā, daudzi vārdi beidzas ar burtu es. Kā arī patiešām varēja rasties viedoklis, ka vismaz dažām lietuviešu senajām pagānu tradīcijām ir kādas līdzības ar senās Romas pagānu kultiem. Romiešu izcelsmes teorija attīstījās tālāk 16. gadsimtā, kad tā piesaistīja aizvien vairāk lietuviešu augstmaņu uzmanību. Šajā laikā dzima jau savādāka versija par lietuviešu Romas saknēm. Tā lasāma Bihoveca kronikā un Lietuvas kronikas 2. izdevuma versijā, kurā teikts, ka Nērona laikā uz Lietuvu esot izbēdzis romiešu vadonis Palemons kopā ar 500 saviem dišciltīgajiem. Bet Bihovca kronikā teikts, ka Palemons bēdzis no huņu valdnieka Atilas. Šķiet, šī versija drīzāk apgalvo, ka nevis visi lietuvieši cēlušies no romiešiem, bet gan tikai to dišciltīgo kārta. Šeit jau parādās šo Palemona pēcnācēju dzimtu saiknes ar vēlākajiem Lietuvas valdniekiem. Arī šeit Palemona pēcnācēju vārdi tiek lietoti, lai izskaidrotu vairāku Lietuvas vietvārdu, piemēram, Kauņas nosaukuma izcelsmi. Un šīs detaļas dažādās leģendas versijās var diezgan daudz atšķirties. Tomēr mūsdienās šī lietuviešu izcelsmes skaidrojuma versija nav guvusi lielu atbalstu, jo vienkārši tai trūkst pierādījumu. Jāņem vērā, ka 16. gadsimtā starp daudzu Eiropas valstu augstmeņiem bija populāri izgudrot dažādas leģendas, kas tos saistīja ar slavenām tautām no antīkajiem laikiem. Pats galvenais, ka tai trūkst valodnieciskā pamatojuma, jo, lai gan tiešām starp lietuviešu un latīņu valodu var atrast savas līdzības, tām būtu jābūt daudz vairāk, ja lietuviešu valoda tiešām sākotnēji būtu cēlusies no latīņu valodas. Jo, kā jau zinām, mūsdienās ir vairākas valodas, kuras tiešām cēlušās no latīņu valodas, un tās visas ir daudz tuvākas latīņu valodai nekā lietuviešu valoda. Vēl var pieminēt, ka šādai īpašai saiknei starp Lietuvas iedzīvotājiem un Itālijas iedzīvotājiem noteikti būtu jāparādās arī seno populāciju ģenētiskajos pētījumos, taču šādi pētījumi nav devuši apstiprinājumu romiešu izcelsmes teorijai. Tā piemēram, pētot vīriešu ģenētiskās līnijas, Lietuvā dominē ziemeļu un austrumu Eiropai raksturīgās vīriešu Y chromosomas haplogrupas R1A un N1C, kamēr Romas impērijas teritorijā izteikti dominē R1B haplogrupa. Arī pētot lietuviešu valdnieku izcelsmi, pētnieki līdz šim konstatējuši, ka Gediminu dinastija, kas ir plašāk izplatītā lietuviešu valdnieku dinastija, pārstāvējusi N1C haplogrupu, kas raksturīga gandrīz tikai Ziemeļeiropai un Ziemeļāzijai. Bet, piemēram, viena no ietekmīgākajām vēlāku laiku lietuviešu augstmaņu dinastijām, Radzivili, pārstāvējuši R1A haplogrupu. Nav gan zināma pirmā Lietuvas karaļa Mindauga izcelsme, jo līdz šim nav zināms, kur Mindaugs vai citi viņa dzimtas pārstāvji apglabāti. Kā citu pierādījumu romiešu izcelsmei, dažkārt mēdz pieminēt romiešu monētu atradumus Lietuvā. Taču šādas monētas atrodamas visur Eiropā un drīzāk saistāmas ar senajiem tirdzniecības tīkliem, nevis ar tiešu un patstāvīgu romiešu klātbūtni visās šajās zemēs. Viena no versijām, kas tomēr varētu izskaidrot šo iespējamo saikni starp lietuviešiem un romiešiem, ir dzintara ceļš.
kas bija plaša apjoma tirdzniecības tīkls, kurš tiešām stiepās no Baltijas reģiona līdz pat Romai, un pieminēts jau mūsu ēras sākumā, kad ar to saista aistus, kuri visdrīzāk bija prūšu senči. Dzintara ceļam tiešām bija liela ietekme senākos laikos, īpaši uz prūšu zemēm, kas atradās galvenokārt mūsdienu Kaļiņingradas reģionā, bet mūsdienu Lietuvas teritorijā tas nebija tik izteikti, jo Lietuvā tomēr dzintars nav ne tuvu tik izplatīts kā senajās prūšu zemēs. Teorētiski pastāv iespēja, ka kādi romieši būtu varējuši nokļūt līdz mūsdienu Lietuvas teritorijai, taču pat ja tas notika, mēs līdz šim neesam atraduši pierādījumus, ka šie ienācēji tiešām būtu atstājuši kādu vērā ņemamu iespaidu uz lietuviešiem, vai vismaz to agrīnajiem senčiem. Noslēdzot romiešu izcelsmes teoriju, vēl vērts pieminēt, ka vismaz daļa vēlāko Lietuvas augstmeņu, ietekmējoties no poļu augstmeņu kultūras, pieņēma versiju par lietuviešu valdošās šķiras izcelsmi no sarmatiem, kas jau ir pavisam atšķirīgs etnos no romiešiem. Ir bijuši arī retāk zināmi mēģinājumi saistīt lietuviešus ar senām pagānu laiku ģermāņu ciltīm kā heruļu vai sakši, taču šīs versijas neieguva popularitāti un mūsdienās gandrīz nekad netiek pieminētas. Tādēļ kopumā jāsacina, ka šādām versijām ir maz pamata, un tās visdrīzāk izskaidrojamas ar vietējo augstmaņu mēģinājumiem piemeklēt sev pēc iespējas dišciltīgākas saknes no antīkajiem laikiem, un to, ka šajā laikā vēl nebija tik labi attīstīta vēstures zinātne. Mūsdienās valodnieki ir pārliecinājušies, ka lietuviešu valoda kopā ar latviešu valodu pārstāv atsevišķu valodu grupu indo-eiropiešu valodu saimē. Pie tam tā parasti tiek pieminēta kā viena no arhaiskākajām no dzīvajām indo-eiropiešu valodām, kas nozīmē, ka tā gadu tūkstoša laikā ir salīdzinoši mazāk izmainījusies nekā liela daļa pārējo indo-eiropiešu valodu. Tad nu pāriesim pie sadaļas, kurā apskatīsim, ko valodniecības zinātne mums var pateikt par lietuviešu izcelsmi un to izplatību senatnē. Ko valodnieki saka par lietuviešiem? Agrākie lietuviešu valodas avoti, līdzīgi kā latviešu valodas gadījumā, nāk no 16. gadsimta. Tāpēc mums ir grūti pateikt, kāda varēja būt lietuviešu sentautas valoda vēl pirms tā sāka veidoties modernajā lietuviešu nācijā. Tomēr šādas tādas ziņas par lietuviešu senatni no valodas liecībām varam atrast. Piemēram, skatoties uz aizgūmiem lietuviešu valodā, redzam, ka tajā daudz retāk nekā latviešu valodā sastopami aizgūmi no ģermāņu un somugru valodām, kas arī apstiprina lietuviešu cilšu seno atrašanās vietu, kas bija attālāk no minētajiem etnosiem. Arī slāvu valodu aizgūmu ziņā vismaz pirmajā brīdī liekas, ka to ir mazāk nekā latviešu valodā. Tomēr šāds uzskats var būt arī maldinošs, jo modernā lietuviešu valoda 19. un 20. gadsimtā nacionālās atmodas laikā izgāja cauri dažām pārvērtībām, no kurām viena tendence bija tā, ka lietuviešu atmodas dalībnieki, nostiprinot lietuviešu valodas normas, centās pēc iespējas izvairīties no slāviski skanošiem vārdiem. Kā rezultātā daudzi no tiem netika iekļauti standarta lietuviešu valodā. Tie vairāk saglabājās tikai dialektos un vecāko cilvēku runā. Interesanti, ka mūsdienu lietuviešu valoda ir galvenokārt balstīta uz to lietuviešu valodas paveidu, kuru vistīrākajā veidā runā Lietuvas vidienē, Kaunas un daļai arī Marionpoles reģionā. Šie apvidi drīzāk sakrīt ar vietām, kur senāk dzīvoja augšteiši. Tā kā, lai gan tas varētu izklausīties dīvaini, bet iespējams, ka senā lietuviešu cilts nemaz nerunāja vislīdzīgākajā veidā mūsdienu lietuviešu valodai. To drīzāk darīja augšteiši, kuri gan samērā ātri asimilējās ar lietuviešiem, vai arī jau no sākuma nebija nemaz tik atšķirīgi no tiem.
Visdrīzāk tieši augstaišu labvēlīgais novietojums pašā Baltu centrā palīdzēja tiem labāk saglabāt senākās lietuviešu valodas pazīmes. Tas gan nenozīmē, ka arī austrumu Lietuvā, kur vēsturiski dzīvoja lietuviešu cilts un kas uzskatāms par agrīnā Lietuvas valstiskuma centru, nav saglabājušās interesantas senas valodas iezīmes. Tā piemēram, tieši pašos austrumu reģionos, ieskaitot tos, kas atrodas mūsdienu Baltkrievijas teritorijā, vēsturiski saglabājās vairāki gramatiskie locījumi, kuri mūsdienās vairs nav daļa no standarta lietuviešu valodas. Viena no izplatītākajām lietuviešu izplatības areālā vietvārdu pazīmēm ir vietvārdi ar izskaņu išk. Tie sastopami visā Lietuvā, bet viskoncentrētākajā veidā tieši tās austrumu daļā. Neskaitot mūsdienu Lietuvas teritoriju, tie diezgan daudz sastopami arī rietumu Baltkrievijā, kā arī Latvijas dienvidu austrumu daļā. Visvairāk tagadējās Augšdaugavas jeb Daugavpils novadā un daļai arī tā kaimiņu novados. Valodnieki bieži norāda, ka tieši šī išk izskaņa vietvārdos varētu norādīt uz lietuviešu apdzīvotajām teritorijām vai vismaz vietām, kur tie senāk dzīvojuši. Interesanti, ka Latvijas teritorijā vietvārdu ar izskaņu iški koncentrācija vismaz daļēji sakrīt ar teritorijām, kuras atradās Jersikas visvalžu valdījumā, kā arī daļēji ar sēļu teritorijām, kas varētu apstiprināt Indriķa kronikā teikto, ka tieši šajos reģionos mita cilvēki, kuri topošās Livonijas teritorijā sadarbojās ar lietuviešiem. Ir gan iespējams, ka kādi no šiem nosaukumiem radušies arī vēlākos laikos, īpaši, kad Latgales teritorija nonāca Polijas-Lietuvas kopvalsts sastāvā. Runājot par iški vietvārdiem rietumu Baltkrievijas teritorijā, cita pieminēšanas vērta sakritība ir tā, ka šie apgabali diezgan bieži ir tie, kuros novērojamas katoļticības pēdas, kas arī ir viens pavadiens, kas varētu norādīt uz lietuviešu agrāko klātbūtni šajos reģionos. Tas pamatojams ar to, ka Lietuvas kristīšanas laikā austrumslāvu teritorijas jau sen kā bija pieņēmušas austrumu kristietības variantu. Tāpēc lietuviešu kristīšanas laikā uz katoļticību pārgāja tikai agrākie pagāni lietuvieši, kamēr austrumslāvi, kuri nākotnē kļuva par Baltkrieviem, netika spiesti pieņemt rietumu katoļticību, jo viņi jau tāpat bija kristieši. Līdz ar to gan īpatnējo vietvārdu pēdas, gan katoļu ticības klātbūtne šajos Baltkrievijas apgabalos patiešām varētu norādīt uz to, ka tajos senākos laikos dzīvoja lietuvieši, un tikai vēlāk tos asimilēja. Lai gan nelielas lietuviešu valodas saliņas saglabājās Baltkrievijā līdz pat modernajiem laikiem. Līdz beidzot vēl viens avots, kas mums varētu ko parādīt par agrīno lietuviešu valodu, ir lietuviešu valdnieku vārdi. Kā zināms, jau vismaz kopš 13. gadsimta dažādās kronikās pieminēti vairāki lietuviešu valdnieku vārdi. Te nosaukšu populārākos lietuviešu valdnieku vārdus un to iespējamo nozīmi lietuviešu valodā. Tā piemēram Mindaugs avotos parādās kā Mindauve vai Mindaug, un to saista ar vārdiem daug, kas nozīmē daudz, un miņa, minimas, pieminēšana, kas varētu nozīmēt atminīgais vai daudz pieminētais, arī daudz domājošais. Gedimins varētu būt cēlies no vārdu saknēm ged, gedēti, ilgoties un minēti, pieminēti. Tātad vārds varētu nozīmēt tas, ko piemin ar ilgām. Vitauta vārds apvieno vārdu tauta un vārdu vītis, kas var nozīmēt jātnieku, vedēju, bruņinieku un tam līdzīgi. Tā kā to varētu tulkot gan kā tautas vedēju, gan tautas kareivi, bruņinieku, jātnieku. Alģirds tiek skaidrots kā tas, kurš daudz dzird vai visu dzirdošais, apvienojot vārdus al, viss, daudz un girdēti, dzirdēt. Ķestuša vārds varētu nākt no darbības vārda kesti, ciest, izturēt, tādējādi šis vārds varētu nozīmēt izturīgais vai tas, kurš panes, cieš,
Un visbeidzot, Jagaļa vārda pirmā daļa varētu nākt no vārda jāt, bet otrā daļa no vārda, kas var nozīmēt gan varu, gaļa vai gailēt, kā piemēram uguns gailēšana. Kopumā varam novērot, ka šie vārdi parasti tiek veidoti no divām savienotām vārdu daļām, kas ir diezgan raksturīgi indo-eiropiešu valodām. Tas dod mums priekšstatu par to, kādi vārdi varētu būt tikuši lietoti lietuviešu valodā jau 13. un 14. gadsimtā. Ir gan atsevišķi valodnieki, kas mēģinājuši meklēt šajos vārdos slāvu vai pat ģermāņu saknes, taču parasti tos vislabāk var izprast lietojot lietuviešu valodas saknes. Lietuviešu valodas gadījumā nereti pat var atrast vairākas iespējamās vārdu versijas. Tāpat jāatceras, ka pētot kādu vēsturisku personu piederību kādam noteiktam etnosam, nevar balstīties tikai uz vienu pētniecības nozari, šajā gadījumā valodniecību. Secinājumi ir jāveic analizējot pēc iespējas vairāk pieejamo liecību no dažādiem vēstures avotu veidiem. Ar to arī šobrīd beigšu šo apskatu par lietuviešu izcelsmi un to agrīno vēsturi. Šajā daļā galvenokārt apskatīju lietuviešu vēsturi pirms Mindauga laikiem. Ja vēlaties uzzināt, kas notika pēc tam, atstāšu komentāros norādi uz 2 citiem raidījumiem par Lietuvas vēsturi. Kopumā par lietuviešiem varam secināt, ka tā ir reizē gan viena no lielākajām un vēsturiski ietekmīgākajām baltu sentautām, gan arī dažu aspektu ziņā joprojām noslēpumainā baltu sentauta. Tieši lietuvieši bija tie, kuriem izdevās tik izšķirošajā 13. gadsimtā apvienoties zem viena valdnieka, izveidot savu kopīgo valsti un saglabāt savu vienotību pat pēc šī valdnieka nāves, kas ir unikāls gadījums šī laika baltu vēsturē. Lai kā arī būtu ar patieso pirmo Lietuvas vārda pieminējumu, lietuvieši jebkurā gadījumā ir viena no pirmajām baltu ciltīm, kas pieminēta vēstures rakstu avotos. Mūsdienu Lietuvas teritorija gan nebija viendabīga šajā 13. gadsimtā. Ir tikai jautājums, cik tieši tuvi bija lietuvieši un žemaiši, un vai augstaiši bija atsevišķa etniskā grupa vai tomēr tie paši lietuvieši. Jautājums par to, cik liela ietekme agrīnajā lietuviešu cilts attīstībā bija rietumbaltiem, joprojām ir atvērts un pētīšanas vērts. Lai kā arī būtu, izskatās, ka vērtējot rakstisko avotu liecības, atšķirības starp lietuviešiem, žemaišiem un augstaišiem bija mazākas nekā starp latgaļiem, zemgaļiem, sēļiem un kuršiem. Tas un arī izdevīgākais lietuviešu ģeogrāfiskais novietojums citu baltu cilšu starpā arī varētu būt viens no galvenajiem iemesliem, kas ļāva lietuviešiem pirmajiem izveidot savu valsti. Var jau būt, ka ja 13. gadsimta sākumā šajā zemēs nebūtu ieradusies katoļu kristīgā misija, lietuvieši savu valsts apvienošanu būtu turpinājuši arī mūsdienu Latvijas teritorijā. Pirmām kārtām jau izmantojot savas labās attiecības ar Jersikas valdnieku Visvaldi un sēļiem. Kā šādā gadījumā būtu izvērtušās attiecības ar pārējiem latgaļiem, zemgaļiem un kuršiem, grūti pateikt, bet tas arī nav šī kanāla mērķis. Lietuviešu vēsture agrīnajos gadsimtos nav stāsts par vienas tautas pēkšņu rašanos, bet gan par ilgstošu Baltijas austrumu reģiona politisko procesu virzību, kas pakāpeniski kļuva par Lietuvu un moderno lietuviešu tautu. Šie vēsturiskie procesi joprojām nav līdz galam apzināti un noteikti ir turpmākas pētīšanas vērti. Vienalga, vai tā būtu seno leģendu izvērtēšana vai jaunākie atklājumi valodniecībā un ģenētikā. Kas to lai zina, varbūt mūs gaida vēl citi līdzīgi atklājumi, kā tie, kas 2025. gadā pacēla jaunu diskusiju par Lietuvas vārda senāko pieminējumu. Tas arī būtu viss par šo tēmu.
Lūdzu, atstāj komentāros savu viedokli par senajiem lietuviešiem, to izcelsmi vai citām Lietuvas teritoriju apdzīvojušajām sentautām. Noteikti varam padiskutēt arī par leģendārajām lietuviešu un citu baltu izcelsmes teorijām. Būšu priecīgs atbildēt uz taviem jautājumiem, kas varēja rasties par šo tēmu. Ja patika šis raidījums, lūdzu uzspied pogu patīk un padalies ar šo video tālāk. Tāpat iesaku abonēt šo kanālu, jo tajā ir vairāki citi raidījumi par saistītām tēmām. Ja vēlies finansiāli atbalstīt šī kanāla darbību, tad vari kļūt par atbalstītāju manā Buy Me a Coffee lapā, uz kuru norādi atstāšu pie šī video apraksta. Tur būs iespējams ātrāk uzzināt informāciju par kanāla Laika doma topošajiem video, kā arī dzirdēt raidījumu ierakstus vēl pirms tie tiek publicēti YouTube. Paldies par uzmanību! Līdz nākamajai reizei!